Pie upes krasta tik pa brīdim kāds piestāja un apskatās. Apskatās, vai ūdens līmenis ir cēlies. Uzrunātie iedzīvotāji saka, ka pēdējās dienās kāpums ir, bet ne tuvu tāds, kāds tas bija 1997. Gadā. Polijas meteorologi vēstījuši, ka šis ir ūdens līmeņa maksimums. Tas pieturēsies vēl vienu, varbūt maksimums divas dienas, un tāds sāks kristies. Uzrunātie iedzīvotāji gan saka, ka dzirdējuši dažādas ziņas par gaidāmajām nākamajām dienām. You know, we were here in 1997. Ziniet, mēs bijām šeit 1997. Gadā un bija daudz trakāk priekš mums šeit Vroclavā, bet ir biedējoši. Viņi teica, ka maksimums bija pirms stundas un tagad sāk kristies, bet tas ir ļoti lēni, aptuveni par 1 centimetru katras 15 minūtes. Pilsētā gan pie daudziem namiem redzami smilšu maisi. Tie pildīti aizvadītajās pāris dienās. Arī tagad viedokļi par to, vai tiešām viss ir veiksmīgi aiz muguras, atšķiras. Visi ļoti cīnās par lielajām pilsētām, nedomāju, ka mums būtu jābaidās. Mani pasniedzēji un vecāki saka, ka situācija ir daudz labāka nekā 97. Gadā. Ir dažādi, katrs saka kaut ko citu. Vroclavas mērs pirms aptuveni divām stundām cilvēkiem teica, ka šis ir pīķis, bet viņš neesot pilnīgi pārliecināts. Es skatījos ūdens līmeni. Man šķiet, ka pēdējo divu dienu laikā līmenis ir cēlies par diviem metriem. Es ceru, ka necelsies vēl. Domāju, ka rīt un parīt varētu pakāpties vēl. Bažas, ka ūdens varētu vēl pilsētā ielausties caur kanalizācijas vākiem. Smilšu maisus pārvietot vēl neviens negrasas. Aizvadītajās naktīs šo smilšu maisus pildīja simtiem cilvēku. Nu tie stāv gatavībā, ja nu tomēr kādam šos maisus vajag. Un, lai gan rosība mazāk nekā iepriekšējās dienās, arī šodien daži izvēlas nākt atbraukt pakaļ maisiem, lai nostiprinātu savas mājas. Mēs nezinām, kas var notikt. Mēs ziņās redzam, kas pirms dažām dienām notika citos Polijas reģionos, un cilvēki šeit ir neziņā. Mums ir jābūt gataviem. Never know it. We have to be ready. Brīvprātīgie norāda, ka vēl turpinās dežūrēt un palīdzēt visiem, kuri atbraukuši pēc smilšu maisiem. Līdz uzskatām varēs redzēt, ka ūdens līmenis tiešām krīt. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Vroclavas, Polijā.